Re, viss ēters ir te! Vakar vēlu vakarā Latvijā ieradās vairāki Ukrainas izlases basketbolisti. Sportistiem ir ģimenes Ukrainā, kuras tagad mēģina bēgt no kara. Un vismaz pagaidām basketbolisti patversies Latvijā un stāst Dāvids Freidenfelds. Pagaidām Latvijā patversies trīs Ukrainas basketbola izlases spēlētāji un daļa no komandas atbalsta personāla. Pārējiem izdevies saglabāt vai noslēgt jaunas līgumas ar citu valstu klubiem, stāsta komandas treneris. Brīdī, kad Ukrainā sākās karš, komanda bija Spānijā, lai aizvadītu spēli. Kopš tika saņemtas pirmās ziņas par karu, par spēli nav domājis neviens. Mēs dzīvojam visu komandu vienā stāvā, tad dzirdi durvis, klaudzienu, tur runas. Kāda gatavošanās spēlē? No 5 rītā galvas spēlētājiem bija aizņemts ar visu, tikai ne ar tieši ar tām šausmām, ne tikai ne ar basketbolu. Teju visai komandai ir ģimenes Ukrainā. Sazināties ar tām izdodas. Radinieku stāstītais uzdzenot šermuļus. Nu, man izlases direktoram, ka viņam parāda, kā pagrabā omīt, guļ virsū puikam, dēlam, ja, lai viņu noslēgtu. Kā to var? Komentēt, es pastīzēju. Nevaru nomierināties, nav tās emocijas, vēl tik mierīgas. Komandas treneris to neapstiprina, bet Latvijas televīzijai neoficiāli zināms, ka no komandas personāla kāds plāno atgriezties Ukrainā, lai aizstāvētu dzimteni. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.